Bet tā sajūta, nu, tu jau pats saproti, ja citreiz maina mainīšanas pēc, ja citreiz tā ir ķīmija, un ķīmija pārsvarā skolās vāji apgūst cilvēki, ja, kā eksperimentē un mēģina noteikt to, ja. Tev tas ir tā kā pielicis, ka šis bija stāsts par ķīmijas stundu? Nu jā, nu es noteikti zinu, kad es varēju spēlēt labāk, bet kopsumā skatoties, protams, es nu, nevaru vainot tikai sevi. Es domāju, tas bija tāds moments, kad neviens īsti viss juka pa galiem ārā un es uzbrucēju nemeta golus varbūt, ja. Es nenoķēru, kad vajadzēja. Bet aizsargu, tev tā ir bijis agrāk, ir taču bijis, ja? Ir tādas situācijas, ir, jā. Protams, katru sezonu teicu. Kāda ir metodika parasti? Nu, šo vienu mēs zinām pēdējo. Kādas citās reizēs ir, ko treneri darījuši? Ko darījuši spēlētāji komandi? Tas ir kā kur pie tās pieiet. Nu, kāds iet un strādā daudz vairāk, kāds tieši, okay, jānomierinās, aizies mierīgi, pagulēs un pēdīs kārtīgi un vienkārši atpūtīsies. Un centīsies to izmest no galvas, kā tas ir, kā kuram psiholoģija ir. Mm-hmm. Un dusmas tā kā ir pārgājušas kopumā. Jo tas, ka dusmas nebija, nu, man īsti, nemelo. Man nebija nekad dusmas. Es nu. sevī varbūt vīlēs esmu. Jo es vienmēr vainoju sevi pie visa. Jo, nu, protams, nu, ja es būtu izgājis un ķēris visu, nu, es nebūtu atlaists. Arī taisnība. Bet es neķēru visu. Arī taisnība. Un atlaists. Tāpēc dusmoties, nu, man tas arī īsti nepalīdzēs. Nu. Mm-hmm. Es vienkārši, es vairāk biju vīlēs sevi. Nu, tas jau pārgājis. Visu raidījumu skaties 360 TV un Shortcut Films.